Mani sauc Tatjana Vasiļeva. Es esmu no Daugavpilī un dzīvoju Rīgā apmēram 15 gadus. Pirmo reizi es sāku spēlēt pulā. Man bija 14 gadu, bet pēc tam es nolēmu, ka gribu trenēties. Es sāku spēlēt Daugavpilī, jā, un tur bija tikai divi klubi ar man liekas, ka ar diviem galdiem katrā, tikai pūla galdi. Un es nolēmu, ka es gribu ar to nodarboties, nu tā kā nopietnāk. Un es atradu biljarda skolu Gertrudes ielā to laiku, jā. Un pirmo reizi, kad es atbraucu, es domāju, ka es trenēšos pūlā. Bet tur bija treneris, un viņš teica, ka tas nav nu, tā kā populāri tagad, tagad ir snukers. Es nezināju, kas tas ir. Pirmo reizi ieraudzīju galdu, domāju, ka baigi grūti, un tas noteikumi arī ir pārāk sarežģīti, jā. Bet sāku trenēties. Tad man bija 17 gadu, un katru svētdienu es braucu ar autobusu no Daugavpilī uz Rīgu, 4 stundas trenējos un atpakaļ. Skolā pirmais treneris bija Aleksandrs Jermolajevs. Viņš tagad nespēlē vairāk. Pēc tam es trenējos ar Alanu Trigu. Divreiz, man liekas, ka es apmeklēju to seminārus. Bet pēc tam es nolēmu, ka man vajag kaut kas vēl. Nu, es nezinu, jo es trenējos katru dienu ļoti daudz, bet man nebija progresa, bija tikai regres. Un es atradu Terry Griffitsu un aizbraucu tur. Tad man bija 23 gadu. Un es sāku no nulles vispār. Tagad es trenēju šeit Rīgā. Es domāju, ka vajag braukt uz Angliju, patrenēties drusciņ, paspēlēt uz tiem galdiem, jā. Bet nu tā kā nesanāca, jā. Nu, baigi dārgi tas ir. Jā. Man ļoti patīk spēlēt ar tādiem pretiniekiem stiprākiem, daudz stiprākiem nekā es. Bet pagājušajā gadā, kad es spēlēju pirmo reizi, tas bija, man liekas, ka vissliktākas atmiņas par, vispār par spēli mana mūžā. Jo es vispār nesapratu toreiz, ko es šeit daru. Jo pirms tam es spēlēju ļoti daudz finālos startautiskas turnīres, bet tur tas ir kaut kas vēl. Turnīra pagājušajā gadā Eiropas čempionāta bija mans lielākais breiks karjerā, 100 punktu. Un treniņā, nu, spēlējot ar pretinieku, 111. Bet nu, vienkārši tāpat 139, bet tas nu, neskaitās. Nu, tas nu, tā kā, es nezinu, es vispār nevaru noticēt, kad es ieraudzīju pirmo, jā, Māri, un pēc tam es skatos, nu, kas tā var būt? Nu, jā, viņi abi ir ļoti, ļoti labi spēlētāji. Man liekas, ka tieši viņi ir profesionāli, jo viņi trenējas, un viņi brauc, un viņi spēlē visas turnīras, un, nu, kvalitāte arī ir. Ļoti labi, ka trešajā raundā vienalga kas no Latvijas spēlēs. Un man liekas, ka pat uz TV galda. Man liekas, ka varbūt tas ir labi priekš viņiem. Jo viņi redzēs, cik grūti spēlēt tāda līmeņa turnīros. Viņi spēlē klubos, jā, kur var dažreiz iedzert un parunāt ar citiem, jā. Un tas nav tik nopietni. Kad es atceros savu pirmo turnīru, pirmo maču, es nezināju, ko man vispār darīt. Es gandrīz aizmirsu visus noteikumus un viss. Tas bija tik, nu, tik sarežģīti, morāli, jā. Tad varbūt priekš viņiem tas ir ļoti, ļoti labi. Un sajust to atmosfēru vispār, no iekšpuses,
to, ko, kas mēs redzam televīzijā, jā, tā liekas tā, nu tā, nu jā. Bet kad tu esi no iekšpuses, tas ir vispār kaut kas vēl. Finālu. Nu, es nezinu, man liekas, ka John Higgins var būt tur finālā. Varbūt Marks Elvis, varbūt nē, jo viņam tagad ir bērns, un tas es zinu, cik grūti tas ir. Nu, kas vēl? Man liekas, ka nē. Nē, jo atkal, kad es atceros, kad es vinu Eiropas čempionātu, tas bija kaut kas neticams, jā, un es pat tagad es neticu, bet pēc tam tu domā, nu, tā kā, jā, tagad man jāuzvar visus turnīrus, jā, bet tas nenotiek. Tas ir vienmēr, vienmēr tā tik grūta, tas ir grūtāk spēlēt pēc vinnēšanas kaut kādas lielas, jā, vienmēr. Man liekas, ka visas tādas, visi tie spēlētāji, kā Jimmy White, Rovnio Saliem, diemžēl viņš nebūs, bet viņi visi tā kā legendas, jā, un visiem patīk skatīties, kad, nu, tā kā Kīna spēlētāji, piemēram, viņi ļoti labi spēlētāji, bet dažreiz tas nav interesanti skatīties. Bet kad ir personība, nu, tā kā Ronijs vai John Higgins, Jimmy White, Steve Davis, piemēram, ja? Tas ir personības un vienmēr, vienmēr ļoti interesanti skatīties. Un emocijas arī. Es spēlēšu trešdien vakarā, man liekas, ka sešos. Ja? Es redzēju vēl, man liekas, ka Anna arī vakarā spēlēs un ceturtdien visi pārējie, ja? Tad jā, tiekamies tur.